was born in the heart of the Alps. I've soared over snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge, pure. I am Evian Water. Choose Bliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu. Ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30. We are long hair lovers. Don't cut, choose repair. Choose new Bliss Supreme Link. Labdien! Pieslēdzamies leģendāriem Daugavas sporta namam, kur aizvadītas daudz tiešām leģendāras cīņas Latvijas basketbola vēsturē un cerēsim, ka vēl viena no tām būs šodien, kad Austrumeiropas sieviešu basketbola līgas fināla spēli savā starpā aizvadīs TTTRiga un Košices Good Angels komandas. Divas komandas, kas savā starpā tikās arī pagājušajā sezonā, bet vairāk pievērsīsimies šo komandu dueļiem un pirms spēles analīzēji. Pēc tam, kad noklausīsimies Mārtiņa Zībārta un Guntas Baško komentārus pēc pusfināla spēles. Treneris daudz izmantoja rezervistus vai izdevās sataupīt spēkus rītdienai? Nu, tāds droši vien plāts viņam bija. Es domāju, ka jā, spēks ir. Es domāju, visas mēnesis nav spēlējušas, nevienu nav spēlējis 30 minūtes, tā kā es domāju, spēks ir visām arī rītdienai. Košices Good Angels, cik nopietns pretinieks tas ir? Nu, loģiski, tas ir ļoti labs pretinieks, vairāk kārtējs Eirolīgas spēlētāji, Eirokausi, čempioni. Sastāvs, principā, man liekas, no pagājušā gada ir mainījies, bet nu, viņa ir ļoti, ļoti, ļoti laba komanda, spēlē augstā līmenī, tā kā es domāju, noteikti spēle būs grūta un būs jācīnās, cīnīsimies. Vai jūti atbalsts no tribīnēm šodien? Nu, vispār tas bija tik kolosāli. Paldies vispār visiem atbalstītiem, kas bija klātienē un arī televizora ekrāniem. Mīļuši paldies jums, jo gribot, negribot, ir tā enerģija, ir rodas tas spēks, kad varbūt viņš pietrūkst. Un, tā kā just varēja ļoti, un es varētu teikt, man ļoti patīk šeit spēlēt. Nē, nu, mums ir rītdien vēl viena spēle. Mēs arī domājam par to spēli, lai taupītu spēks, jo mēs apstājāmies arī jau šobrīd un notiek, ka mums vajadzēja papildus enerģiju. Un labi, kad Liena ienesi, tanī brīdī labi iegāja baiba, pēc tam jau nākošā iznācienā ienāca un spēja iekustināt arī to uzbrukumu, kas mums bija iestrēdis. Par rītdienas pretiniecēm ir kaut kādi secinājumi jau? Nu, mēs esam mazliet skatījušies, bet nu, mēs kā solis, pa solim ejamies, fokusējāmies Maskavas Dinamo. Nu, šobrīd gara nakts atkal priekšā skatīsimies, domāsim un rītā pirms spēles parādīsim video galvenās lietas. Protams, ka nu, bez treniņa mēs iesim, nu, bet tā kā rezultāti, cik mēs būsim gatavi, redzēsim rītā. Trīs minūtes atlikušas līdz Austrumeiropas basketbola līgas trešā fināla sākuma brīdim.
Vakar Final Four turnīra pirmajās spēlēs pusfinālos TTT viegli tika galā ar Maskavas Dinamo 82-58 spēlējot. Teicam pāreiz basketbolu, ātru basketbolu un sagādājot piezīmju problēmas Dinamo komandu galvenajām spēlētājām jau ļoti ātri izdevās sasniegt lielu pārsvaru. Kad krēsliņi būtu 13 punktus, Šelī pēdī piedāvāja pieviņoja 12, Malotai 11, Krastiņai 9, un TTT viegli tika finālā. Savukārt Good Angels komanda no Slovākijas pilsētas Košices savā pusfinālā ar 74-69 pieveica Zviedrijas vicečempionis U-Dominate. Tur gan Košicei spēles laikā bija arī 16 punktu pārsvars. Galotnē gan pretniecēm izdevās pietuvoties un sagādāt interesantu aizraujošu spēles noslēgumu. Pēdējā minūtē vēl bija tikai 3 punktu pārsvars Košicei, bet galgalā Good Angels nospēlēja krietni augstasinīgāk un izcīnīja panākumu. Šēlenī pēdīja jūs ekrānos TTT Rīga. Līdere, saspēles vadītāja, vienā no statistikas rādītājiem, kas šeit nav atzīmēti, proti 3,3 pārtvertas bumbas, tas ir labākais rādītājs visā Austrumeiropas līgā, un tāpat viņi ir efektīvākā spēlētāja no visām Final Four dalībniecēm šajā sezonā. 17,9 efektivitātes punkti viņai vidēji šajā sezonā. Savukārt, tagad jūs ekrānos leģendāra. Slovākijas basketboliste Zuzana Žirkova, 37 gadi, trīskārtēja Eirolīgas čempione, 8-kārtēja Slovākijas labākā basketboliste. Un arī tagad savā karjeras beigu posmā joprojām ir vērtīgs papildinājums Košicas komandai. Abas komandas iepriekšējo reizi tikās pagājušās sezonas finālā un pagājušās sezonas fināla turnīrs norisinājās tieši Košicē. Un mainietis izcīnīja diezgan pārliecinošu panākumu, sagādājot TTT līdz šim pēdējo zaudējumu. Tādās vai nu vietējā vai reģionālajā čempionātā, reģionālajā līgā. Protams, šo sezonu TTT, diemžēl, piedzīvoja divus zaudējumus arī Eiropas kausa izcīņā, kur apstājās pirmajā play-off kārtā. Lai gan grupu turnīrā izcīnīja 6 panākumus 6 spēlēs un bija, nu, teiksim tā, radījušas lielas cerības. Un arī jāatzīst, es personiski cerēju, ka šī varētu būt tā sezona, kad TTT komanda tiešām sasniedz arī ko lielu Eiropas kausa izcīņā, bet ļoti iespējams tāda būs nākamā sezona. Mārtiņš Zībarts, jūs ekrānos, TTT galvenais treneris, Latvijas valstsvienības galvenais treneris un gribētos teikt viens no titulētākajiem Latvijas treneriem vispār, ņemot vērā gan sieviešu, gan vīriešu basketbolu strādājis, gan sieviešu, gan vīriešu basketbolā un gan kā asistents, gan galvenais treneris izcīnījis daudz dažādus titulus. Peters Jankovičs, savukārt Košicas Good Angels, galvenais treneris. Un Košicas komanda ir 14 kārtējais Slovākijas čempioni, 15 to pieminēja. Tā tīri pēc sajūtām, proti, ņemot vērā arī manu personisko prognozu, ka Košice noteikti izcīnīs čempionu titulu Slovākijā arī šo sezonu. Tur gan komanda nav tā, ka cīnītos tikai ar uzvarām. Ir piedzīvot arī zaudējumu. Spēle sākusies un Malot ir pirmā mētiem izdarītāji un pirmais mētiens arī ir precīzs, tā kā Malot atklāja šīs spēles rezultātu. Met precīzi no tālās distances, to viņi dara labi. Visas sezonas garumā trāpījis 40% tālmetienu un lieliski to izdara arī savā pirmajā mēģinājumā šīs dienas spēlē. Pilnas Daugavas sporta nama tribīnas, tiešām prieks skatīties un klausīties.
Labi nospēlēts arī aizsardzībā, tā kā neutralizēts pirmais pretinieču uzbrukums un TTT iespēja ātri vēl vairāk palielināt savu pārsvaru. TTT sākusi spēli ar pēdīju krastiņu Baško, Malotu un Stjuarti. Sākuma pieciniekā savukārt viešņām laukumā. Tavusies Žirkovi, Jurčenkova, Pīteri, Peters, Morisa un Palenikova. Vēl viens neprecīs uzbrukums viešņām. TTT var veidot savukārt uzbrukumu. Baško pa gala līniju. Atrod Stjuarts. Stjuarts metiens nav precīs no grozam izdevīgas pozīcijas. Un jāatgriežas aizsardzībā. Pirmie punkti pirmajā uzbrukumā. Pēc tam vairāk uzbrukumu pēc kārtas. Abas komandas izpildījumā nav bijušas precīzes. Tagad savu rēķinu atklāja arī Viešņas, Pīters būs pirmos punktus Košicis vienībai. Krastiņa netiek garām uzreiz Morisai, atdod punktu tālāk un tā nonāk pie pēdīgas. Stjuarta veido aizsegu un redzam pie aizsegiem spēlētājs mainās. Krastiņa pazaudē bumbu pret Moris un jau uzbrukums uz pretējo laukumu pusi. Palenikova izspēlē bumbu ārā, laba bumbu spūstība, tur noteikuma pārkāpums. Soda laukumā un noteikuma pārkāpums uzbrukumā. Malotu sekmīgi nospēlē aizsardzību un sagādā personisko piezīmā Anna Jurčenkovai. Pies komandas centra spēlētāji. Un redzam, NFL spēlētājs, iespējams, bagātākais cilvēks Daugavas sportnamā šodien. Pagājušajā vasarā parakstīja 18 miljonu līgumu uz 3 sezonām ar NFL, amerikāņu futbolu klubu Denveris Broncos. Viņš ir Zanijs Stjuarts dzīves biedrs un ieradies Rīgā atbalstīt savu dzīves biedreni. Bumba paliks TTT rīcībā. Tā stājā laukuma robežas. Tur arī Žirkovai fiksēts pirmais noteikumu pārkāpums. Good Angels komandē jau divas piezīmes. Divās nospēlētās minūtēs. Labi piespēles stūrī krastiņai, taču dodoties garām, viņa izkāpja ārpus laukuma robežām un bumba atkal nonāk Good Angels rīcībā. Vēlreiz sekmīga aizsardzība, krastiņa. Ātras pārējais iespēja, neizdodas uzreiz sāsināt. Baško izspēlē krastiņai. Tās pūstālais metiens, tas nav precīzs Morisa. Nu jau ātrais uzbrukums uz otru laukumu pusi. Morisa pati dodas garām. Centās piespēlēt Palenikovai, taču Mārta jau atradās nedaudz tālākā pozīcijā, lai šo bumbu savāk. Tā kā vēl viens auts, vēl viena kļūda. Tāds nervozs spēles sākums, nervozs pirmās minūtes. Gluži kā tas arī piedienas lieliem fināliem. Malotas otrais tālmetiens šīs dienas spēlē nav precīzs. Rezultāts nav mainījies jau kādu brīdi, 3-2. Jau gandrīz 3 nospēlētās minūtēs. Maza rezultativitāte. Un arī tas mēdz būt raksturīgi fināliem. Abas komandas ir īpaši gatavojušās mačam. TTT spēlētājs neslēp pirms spēles, pirms šī fināla turnīra, ka šie mači Daugavas sportnamā ir līdz šim svarīgākās spēles sezonā. Gal galā iespējams izcīnīt titulu. Austrumu Eiropas līga pastāv trešo sezonu. Un TTT izcīnīja šeit pat Daugavas sportnamā pirmo līgas titulu 2016. Gadā. Pagājušo gadu arī spēlē finālā, bet, kā jau minēja, tad piekāpās tieši Košicis Good Angels komandai. Šeit ātri pāri uzbrukumā. Un Pīters ir precīzi no groza apakšas. Viņi gūs visus 4 Good Angels punktus. Līdz šim 3,5 spēlētās minūtēs. Good Angels pārņēmušas vadību pirmoreiz šīs dienas cīņā. Daudz kustības perimetrā. Baško pa gala līniju. Tiek līdz metienam izdevīgai pozīcijai. Beigās tomēr tiek līdz metienam izdevīgai pozīcijai un šo metienu arī realizē. Žirkovā. Palikusi
pret garāko Stewart varēja spēlēt viens pret vienu, meklēja piespēlu grozā apakšā, kur arī bija notikusi nevienlīdzīga maiņa, tomēr neatrada to, izspēlēja ārā un tagad fiksēts noteikumu pārkāpumus. Krastiņai pirmā personiskā piezīme, pirmā piezīme arī TTT komandai vispār šīs dienas spēlē. Petersa no pustālās distancēs vēlreiz ir precīzi. 6 punkti Good Angels komandai un 6 punkti Petersai. Nu, protams, viņa ir viena no komandas līderēm. Divkārtēji Nacionālās sieviešu basketbola asociācijas čempiona Minnesota Lynx sastāvā 2013. un 2014. Gadā. Tāpat viņa spēlējusi NCAA finālā. 2012. Gadā Notre Dame sastāvā. Devēro Pīters ļoti titulēta spēlētāja, un šī fināla pieredze viņai ir pietiekami liela un nozīmīga bijusi arī līdz šim. Vēl viens noteikuma pārkāpums, bumba paliek Košices rīcībā. Pītersa Žirkovai. Žirkova atrod grozu tūmā. Jurčenkovu un centra spēlētāji precīzi metienā no apakšas. 8-8. Līdzīgi auga rezultāti pirmajās minūtēs. Pēdējā. Iepriekšējās trīs sezonās pēdējā kļuva par Vācijas čempioni. Tagad iespēja papildināt savu sasniegumu sarakstu. Jādomā, ka papildinās savu sasniegumu sarakstu noteikti arī Latvijas čempionātā. Katrā ziņā tur jānotiek milzīgai sensācijai, lai tas tā nenotika. Bet šeit Kaspar metienu Guntai Baško. Par rokām pēdējās uzbrukuma sekundēs 3 punktu metiens. Un TTT atgūst vadību 11-8. Uzreiz pārējais uzbrukumā tiek spēlēta pick and roll sadarbība. Un tas noved pie diviem būtiem punktiem. Palēnikovas izpildījumā. Paško vēlreiz prasa bumbu ar muguru pret grozu. Neseņem to arī šoreiz. Bet vēlreiz precīzs metiens TTT komandai. Šoreiz pēdī ir tā, kas izceļas ar tālmetienu. Un panāk plus 4 TTT. Pārtvērta bumba. Un pēdī no groza apakšas panāk plus 6. Liekot 15 pirmo minūtu pārtraukumu šīs dienas spēlē. Košices komandas galvenais treneris Pēters Jākovičs spiests iztērēt savu pirmo pārtraukumu. 4 minūtes pirms pirmās ceturtdaļas beigām, kad TTT panākusi plus 6. Gunta Baško gūstot 2 punktus. Vēlāk arī Jurčenko precīzi met no apakšas. Šeit Baško grūts tālmetiens realizēts pēdējās uzbrukuma sekundēs. Bet pirms minūtes pārtraukuma šī līdz pēdējās sekmīgā epizode pārtvarot bumbu. Un ātrijā uzbrukumā gūstot 2 punktus no groza apakšas. Pēdējā ir labākā bumba pārtvērēja visā Austruma Eiropas līgā. Vidēji spēlē viņai tas izdevies 3,3 reizes. Un arī finālā viņas savas kvalitātes jau pašā mača sākumā spējas nodemonstrēt šajā spēles elementā. Kad krēsliņa nāk uz laukumā pirmo reizi, nomainot Ievu Krastiņu. Tā kā pirmais atpūtas brīdis TTT kapteinai tiek dots, bet Palēnikova labi pieslēdzas uz palīdzību. Saslēdzas sodu laukumā TTT komanda, tomēr Jurčenko gūst punktus tīkuntā. Pēdējā. Morris bija nonākusi groza tūmā, spēlēja ar muguru, bet izspēlēja ārā Baško. Pret Polēnikovu spēlēja ar muguru, tiek līdz mētienam, tas nav precīzs. Nu,
Vēl atgriežoties aizsardzībā, nedaudz aprunājas ar tiesnesā Andrē Aunkrogaru. Šīsdienas spēlē apkalpo divi Latvijas tiesneši, Andrēs Aunkrogars un Gatis Saliņš, kā arī Slovākijas pārstāvis Tomāšs Lukačs. Spēles komisāri Ilza Gūtmana. Šeit noteikuma pārkāpums. Trešā komandas piezīme TTT vienībai. Pirmā piezīme kartē krēsliņai. Palenikova no pustālās distancēs met precīzi. Gan Good Angels, gan TTT šajā sezonā piedalījās arī FIBA Eiropas kausa izcīņā. Tāpat kā vēl viena fināla turnīra dalībniece, Final Four dalībniece jū dominēt no Zviedrijas. Tā kā to arī pirms šī Final Four turnīra uzsvēra treneris Mārtiņš Zīberts. Šī Final Four turnīra līmeņa, proti trīs komandas no Eiropas kausa. Eiropas kausa līmeņa būtībā basketbols tiek demonstrēts šīs divas dienas. Tagad precīzs metiens Morrisai un Good Angels pārņem vadību, liekot pieprasīt pirmo minūtes pārtraukumu arī Mārtiņam Zībartam. Bet paveidzot par šī turnīra līmeni, tad lai arī bija trīs Eiropas kausa līmeņa komandas, tad trešo vietu, ciņā par trešo vietu uzvarēja Maskavas Dinamo, kas šo sezonu Eiropas kausā nespēlēja, bet viņas ciņā par bronzas pieveica tieši Eiropas kausa dalībniece dominēt no Zviedrijas. Nedaudz vairāk kā divas minūtes palikušas pirmajā ceturdaļā Austrumē Eiropas līgas finālā starp TTT un Good Angels komandām Slovākijas un Latvijas čempionu vienības. Šajā sezonā tikušās vēl nav. Šī ir pirmā tikšanās reize un arī vienīgā šo sezonu. Redzam šeit pēc minūtes pārtraukuma zonas aizsardzību Košicas izpildījumā. Lai tas pārsteigts TTT komandu, skatīsimies, kā tiks meklēta risinājuma šajā uzbrukumā. Risinājums tiek sameklēts bumbies spēlējot Stuartē grozatumā. Viņas metiens nav precīzs, bet pēdējā ar otro iespēju gūst punktus no groza apakšas un atgūst vadību TTT vienībai. Spēlētāju maiņas notikušas arī Good Angels komandā. Laukumā nākusi ar 9. Numuru Balintovu un ar 31. Deptova. Tad neprecīzs metiens uzbrukuma bumbu izcīnīt, bet uzreiz arī pazaudēta. Jurčenko nenotur to laukuma robežās vēl viens spēlētāju maiņu viešņā. Pirmo reizi laukumā nāk Romana Steļikova. Daudz titulētu spēlētāju Good Angels komandā, arī Steļikova, kas man pat nāca laukumā, ir Eirolīgas vicečempiona. Savulaik palīdzēja savas dzimtās pilsētas Trutnovas klubam iekļūt Eirolīgā. Panākumu netrūkst arī šai basketbolistei. Tagad gan Šelī Pēdī viņu izdancina aizsardzībā, pati gan līdz metienam netika. Un te pārtērēts uzbrukuma laiks, jo ar nepaspēja izdarīt metienu. Uzbrukuma laika robežās, kā tiesa spēlētāja maiņas, Rūta Veidernāk laukumā, arī Žirkova īsu brīdi atpūtusies, atkal ir cīņā nomainot Morrisu. Plāša rotācija, salīdzinoši plāša rotācija abām komandām. Skaidrs, ka finālos varbūt šī rotācija nav tik plaša kā regulārās sezonas mačos, tādos parastos mačos. Labā ziņa TTT ir tas, ka vakar izdevās izcīnīt salīdzinoši vieglu uzvaru, līdz ar to nevajadzēja pārslūgot komandas līderis. Laukumā tika dot iespēju arī tām spēlētājiem, kas parasti spēlē mazāk. Pēdējā minūte sākusies un Žirkova gūst punktus, atgūstot vadību Good Angels komandai. Punkts punktā rezultāts turpina augt Veiderem, Krastiņai arī
īsu brīdi atpūtās un jau ir atpakaļ laukumā. Vēders pirmais mētiens šī dienas mačā neprecīzs. Čenkova groza tūmā un tur noteikuma pārkāpums pret viņu Stjuartē. Stjuart gan rāda 3 sekundes, lai nākamreiz tiesneši varbūt pievērš uzmanību tam, cik ilgi soda laukumā bumbu prasa Jurčenkova. Stjuart neiebilda par to, ka ir pārkāpus noteikums, taču tieši aicināja tiesneši pievērst uzmanību šai niansē par 3 sekundēm soda laukumā. Tikai tagad TTT komanda sasniegus pie zīmju normu. 10 sekundes līdz beigām. Tagad vajadzētu nospēlēt bez noteikuma pārkāpuma. Žirkovs mētiens nav precīzs. Un pēdējās sekundes 3-2-1. Aizdara mētiens no centra. To arī krastiņi paspēja izdarīt. Tas nav precīzs. Un līdz ar to pēc 10 spēlētām minūtēm TTT komandai mīnus 1, 18 pret 19. Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Košices pilsēta Slovākijā var lepoties ar daudz sportiskiem panākumiem, ar sportisku vēsturi tieši Košicē. 1924. Gadā tika izveidots maratons. Norisinājās maratons, kas pēc tam kļūst par gadskārtēju skriešanas festivālu un ir vecākais maratons, gadskārtējais maratons visā Eiropā. Tāpat Košicē ir arī komandas basketbolā un futbolā, kas spēlē virslīgā un tāpat arī viena no tituliem bagātākajām Slovākijas hokeja komandām. Tā kā šajā nedaudz vairāk kā 200 tūkstoši iedzīvotāju pilsētā. Sports ālaži bija izcieņā un tā skaitā arī Košicas basketbola komandas sievietēm, kas savulaik spēlējusi ne tikai spēlējusi Eirolīgā daudz sezonas, bet arī 2013. Gadā piedalījās Eirolīgas Final Four turnīrā. Pirmā sekmīgā aizsardzība TTT lieliski nospēlē uzbrukumā pēdījā. Nu, tālmetiens gan šoreiz nav precīzs. Cīņā par atlekšo bumbu sekmīgāk nospēlē Viešņas. Grūts metiens pār rokām, tas nav precīzs. Izkāpj ārpus laukuma robežām. Rūta Veideri jau izcīnījusi atlekušo bumbu, taču griežoties uz sevi izdevīgāku pozīciju. Atstāja laukuma robežu. Sazēnies Stjuartē tiek dota pirmā atpūta šīs dienas spēlē pašās otrās ceturdaļas sākumā un cīņā atgriežas Ešlī Mālota. Grūts mētiens vēlreiz Good Angels komandai un arī šoreiz tas nav precīzs pēdējās pār rokām. Un tagad jau pēdējās uzbrukuma sekundes otrajā uzbrukumā Žirkova. 5 sekundes vēl šajā uzbrukumā. Pēdī tur nebija tālu, lai vēlreiz pārtvertu bumbu, bet šoreiz pietiek arī ar vienkārši sekmīgi nospēlētu aizsardzību bez pārtvertas bumbas.
jo pretiniecēm likt pārtērēt, uzbrukuma laiku. Un pēdējai tiek dots pirmais brīdis atpūsties. Bačko atgriežas laukumā viņas vietā. Un šajā brīdī Jeva Krastiņa pārņem saspēles vadītājas pozīciju. Jeva Krastiņa spēlējas saspēles vadītājas pozīcijā arī Latvijas valsts vienībā. Un redzam uzreiz apmāna visas pretinieces. Būst divus vieglus punktus no groza apakšas. Tie ir pirmie punkti šajā šī spēles otrajā ceturdaļā. Un TTT atgūsi vadību. Labs garām gājiens Balintovai. Tajā vadības maiņa. Malotu veidu aizsaga Bažko. Bažko vietojas grozam, palikusi pret augumā garāku pret spēlētāju. Arī Malotu pret Balintovu, augumā īsāku spēlētāju. Tā kā šīs nevienlīdzīgās maiņas TTT mēģina izmantot katrā situācijā. Un redzam, šajā reizē tas arī dod rezultātu, jo izprocēts pārkāpums. Pirmā piezīme Good Angels komandai otrajā ceturdaļā. Ar grūtībām izdodas tomēr ievadīt bumbu spēlē. Vēderē vēlreiz pustālais metiens, arī šīs metiens pagalam neprecīzs. Un Bažko netrāp arī no groza apakšas. Dektrovā. Tur Veider spēlē viens pret vienu. Mēģināja piespēlēt uz Malus Teļikovai, bet bumba pārtvērta. Bažko pārved to pāri, atdod uz Estūru Krastiņai un Ieva iemet no tālās distancēs. 23. Punkts TTT komandai. 2,5 minūtes pēc otrās ceturdaļas sākuma TTT. Pēc ilgāku laiku izdevies pārņemt vadību ar vairāk nekā vienu punktu starpību. Žirkovā no pustālās distances met precīzi. Nu, viena no visu laiku labākajām Slovākijas basketbolistēm – Zuzana Žirkova. Precīzi arī šajā uzbrukumā. Krēsliņa. Deptovu pret viņu aizsardzībā. Krēsliņa atrod Malotu. Malotu met precīzi no laukuma stūra. Plus 3 TTT. Teļikovu meklē un atrod groz apakšā lietuviešu leģionāri. Good Angels komandā Daugavas Saravskaiti. Viņas metiens pagalam neprecīzs. Un jau Saravskaita aizsardzībā pret Bažko, bet uzreiz izdodas nomainīties. Malotu vēlreiz met no tālienes, šoreiz neprecīzs viņas mēģinājums. Bumba jau pie Žirkovas, viņa vēd bumbu pār laukumam. Un tur neizdosies ātrais uzbrukums, bet pēc tam fiksēta piezīme Ievai Krastiņai. Cenšoties tikt līdz Žirkovai cauri pretinieču veidoto aizsaku. Zēnijas Tjuvārta atgriežas laukumā, nomainot Rūt Veideri. Balintova jūs apakšā atrod Jurčenkovu un Anna ir precīza. Sestais punkts viņai personīgi. 25. Good Angels komandai. Maz noteikumu pārkāpumu otrajā ceturdaļā. Jūrķis prasa bumbu, palikusi pret Jurčenkovu. Nespēja to saņemt. Krastiņa, Krēsliņai. Krēsliņa arī netiek garām. Metiens no tālienes samālotāja. Un Ešlī ir precīza. Šoreiz gan nedaudz pārkāps trīs punktu līnijai, bet tos spot-up metienus viņa ālaž ļoti labi izpildījusi. Un arī šī spēle vismaz pagaidām nav izņēmums. Jā, vēl viņa veiks šajos metienos arī mača turpinājumā. Pēdējā atgriežas laukumā Krēsliņas vietā. Stjuartai otrā personiskā piezīme. TTT komandā par divām piezīmēm. Viņai un Maldai. Jurčenko ir precīzi soda metienā. Bažko pret Balintovu. Dodas tūmā, spēlēs ar muguru pret grozu, pietuvojas. Pēc pagrieziena izdara metienu un metīs divus soda metienus.
atbraucē uz noteikumu pārkāpumu Balintova. Balintova arī tā ir otrā personiskā piezīme, tā kā viņa kļūst par pirmo spēlētāju Good Angels komandā, kur ir divi pārkāpumi. Tagad arī viņa tiek nomainīta laukumā atgriežoties Pītersai un tāpat arī Morrisai. Tā kā ilgāks minūtes Košicas komanda spēlē bez savām divām amerikāņu spēlētājām. Tagad abas atgriežas laukumā un jādomā, ka atgriežas 5,5 minūtes pirmajā puslaikā arī tajā pavadīs. Baško tikmēr precīzi savā pirmajā soda mētienā. Panāk plus 3. Arī otrais sodiņš precīzi, 4 punktu pārsvars. Pilnīgs klusums Daugavas sporta namā, kas, jāteic, šodien ir piepildīts, nu, te uz taugrūdām, jā, varbūt vienā tribiņa pusē nedaudz vairāk, otrā nedaudz mazāk līdz te, katrā ziņā cilvēks sēž arī uz trepītēm, stāv kājās, aiz sēdvietām, tā kā tiešām atmosfēra ļoti patīkama, un, protams, savu darbiņu paveic arī TTT aktīvie līdzutei klubs. Paško vēlreiz izprocē noteikumu pārkāpumu, šoreiz Morris ir tā, kurai ir fiksēta piezīme. Un Good Angels komandai trešais pārkāpums otrajā ceturdaļā. 5 minūtes vēl jāspēlē pirmajā puslaikā. Pārtver bumbu Pītersa, krastiņā adresēto bumbu, bet bumbu paliks TTT rīcībā. Vēlreiz jāizdzer galauts. Stjuarte pret Jurčenkovu, un Jurčenkovu šoreiz izrādās pārāk. Beigās arī cīņā uz parketu. Good Angels komanda tiek pie bumbas. Žirkova kļūdās, un beigās šķiet pieskārās. Nu, pati rāda, ka nepieskārās bumbai, un bumba paliek Good Angels rīcībā. Nu, nevarējām redzēt šeit atkārtojumā, bet bumba katrā ziņā Košicas komandas rīcībā, un var turpināt viešanas savu uzbrukumu. 10 sekundes vēl tā jāpalikušas. Žirkova aiz aizsaga. Netiek līdz mētienam pati un kļūdās piespēlē. Krastiņa sāsina, atrod Baško. Baško neizšķirs par tālo mētiem. Nomana pretpustībā aiziet garām apstājās un no pustālās distances met precīzi otro reizi. Šīs dienas cīņā TTT komandai panākot 6 punktu pārsvaru. Un šajā brīdī Košica pieprasa minūtes pārtraukumu, kad jāspēlē 4,5 minūtes vēl pirmajā spēles puslaikā. Pārtraukums noslēdzies, spēlētājs pamazām atgriežas laukumā pirms tā, precīzi no pustālās distances mēta Baško. Un panāca plus 6 TTT komandai, otro reizi šīs dienas cīņā tik liels pārsvars TTT vienībai. Vadībā bijusi arī Good Angels vienība, taču nevairāk kā ar vienu punktu starpību. Tā kā, nu, jā. Jārezumē, pirmais puslaiks līdz šim, pirmās 15 spēles minūtes, tad jāteic, ka ilgāk iniciatīva bijusi TTT izpildījumā. Žirkova, Pīters veido viņā jāizsaga, arī Jurčenkova. Žirkova pati izšķirās doties garām un izpildzē noteikumu pārkāpumu. Šķiet Stjuartē personiskā piezīme, ja tā, tad jau trešā. Tieši tā, Stjuartē trešā piezīme. Jādomā, ka viņa varētu tik nomainīt trīzumā. Vēl 4 minūtes jāspēlē otrajā ceturdaļā un TTT pamata centra spēlētājai jau 3 noteikumu pārkāpumu. Lielbritānijas izlases basketboliste kļuva par pēdējo TTT papildinājumu iepriekšējā starpsezonā. Tad
tajā brīdī, kad kļuva zināms, ka Ieva Kūlīte. Ievai Kūlītei būs jāizlēž. Jāizlēž šī sezona ģimenes apstākļu dēļ. Tad arī Stjorts tika piesaistīta komandai. Nesakmīgs uzbrukums TTT un atkal bumba pie Good Angels. Pītersa meklē un atrod Jurčenko grozu tūlumā. Jurčenko gūst vēl divus punktus, kā daudz tiek spēlēts uz šo centra spēlētāju un viņas savas iespējas lielākoties arī līdz šim spējas izmantot. Krastiņa met no tālienes, neprecīzs viņas metiens. Ciņa par atlāku šo bumu Krastiņa, ne, Krēsliņa ir tā, kas sagādā, pareizais kaut notur to savai komandai. Turnē sportiskā piezīme Morisei, ne, atvainojies Pītersai, ko visam noteikti jau pēc tam, kad tika fiksēts noteikumu pārkāpums. Vēl sitiens no aizmuguras, tā kā varam skatīties atkārtojumies. Šeit jau piezīme un pēc tam vēl no aizmuguras nosists un tiesneši fiksē. Nesportisko piezīmi, tā kā bumbu paliks. Bumbu paliks. TTT rīcībā arī pēc soda metieniem. Good Angels sasniegušas piezīmi normu otrajā ceturtdaļā, bet Ieva Krastiņa tikmēr stājusies uz soda metienu līnijas. Ieva šajā sezonā no soda metienu līnijas realizējusi 72,2% izdarīto metienu. Pirmais viņas sodiņš šodien ir precīz. TTT kapteini gūst divus punktus no soda metienu līnijas un līdz ar to kļūst par pirmo spēlētāju šīs dienas mačā, kas sakrājusi jau 10 punktus. Uzreiz arī tiek nomainīta. 3 minūtes pirms pirmā puslaika beigām pēdījā un veidojot aizsegu. Piezīme uzbrukumā fiksēta Rūtai Veiderei. Viņai tā pirmā personiskā piezīme. Un nu arī piezīme norma sasniegusi TTT vienību. Abām komandām piezīme norma un katrs nākamais sots piezīme nozīmēs divus soda metienus. Morisa no pustālās distances metiens pāri rokām. Mērķi es sasniedzu. Pēdījā arī varēja varbūt izdarīt metienu. Meklēja tomēr piespēlu grozu tūmā Malotai. Bumba pārtvērta, bumba paliks TTT rīcībā. Uzbrukumā paliek 15 sekundes. Malota saņem bumbu, atrod stūrī brīvi esošo krēsliņu un kā tamēr precīzi! Ja nu ikdienā TTT savus treniņus aizved olimpiskajā sporta centrā, tur arī aizved savas mājas spēles, bet arī Daugavas sporta namā pietiekam daudz pirms šī turnīra trenējušās un trāpījušas. Tas tiek apliecināts arī šīs dienas spēlē, trāpīt jau 7 no 13 tālmetieniem pirmajā puslaikā. Vēl jāspēlē apmēram 2 minūtes, tā kā ļoti labs rādītājs tieši 3 punktu metienos. Tā vēl viens noteikumu pārkāpjums pret Baško. Negribētos teikt rūpi, bet asi gan spēlē Košicas komanda aizsardzībā. Tā teikt, ja ir noteikumi pārkāpumi, tad tā, lai tos jūt. Paši notikmēr uz soda metienu līnijas. Gunta ir labākā no TTT sodmetienu izpildītājām šajā sezonā, starp tām spēlētājiem, kas vidēji metušas vismaz vienu metienu spēlē. Šoreiz arī iemetāvis sodmetienus. Simts sekundes līdz pirmā puslaika beigām kļūda uzbrukumā Good Angels komandai.
pēdījam. Malotai, kur drīzkanta piespēle un viss tomēr neataisnojās. Varētu teikt, arī tāda pavirša piespēle ar ļoti lielu trajektoriju, tātad ļoti lēna piespēle. Un Pīters šo piespēli izmanto pārtvērta bumba un divi gūti punkti otrā laukuma pusē. Šeit pēdējā arī nemēģina apzinoties, ka pretniecē ir liels auguma pārsvars, nemaz nemēģina izrādīt pretestību. Puslaika pārtraukumā tālu no saviem ekrāniem neaizejiet, jo jūs sagaida intervija ar Austrum Eiropas sieviešu basketbola līgas prezidentu Igo Zanderu. Aprunāsimies par šo sezonu, par Austrum Eiropas līgu kā tādu. Galu galā šī ir jau trešā sezona, kad tiek rīkots turnīrs un, jāteic, skatītāju uzmanība ir līdz tai interese par spēlēm klātienē šajos sabraukumos. Un, protams, arī fināla turnīrā ir ievērojama. Prieks skatīties, tā kā mēģināsim noskaidrot, kā tad izdevies iesaistīt šādu līdz tai interesi par sieviešu basketbolu. Un galvenais ne tikai fināla turnīrā, bet arī sabraukumos sezonas laikā. Bāršu kaut tikmēr izprocē piezīmi un vēlreiz stājas uz soda metienu līnijas. Balīnto tur vēl aprunājas ar tiesnē Sanu Krogeru par iepriekšējo epizodu. Acīm redzot, nav apmierināta ar to, kā tiek viņai piešķirti noteikumu pārkāpumu. Gal galā viņai jau trīs personiskās piezīmes. Bāršu precīzi vienā no diviem soda metieniem. 40. Punkts TTT komandai. Un kļūda. Vēl viena kļūda, tāda bērnišķīga kļūda Good Angels komandai. Nespējot šoreiz bumbu pārvest pāri laukumu centram. Un TTT iespēja savu pārsvaru palielināt. Veiderē vēlreiz no pustālās distances. Trešo reizi no šīs pašas vietas Rūti izdara mētienu. Un trešo reizi tas nav precīzs. Pēdējā minūte sākusies. Uzbrukumā Good Angels. Vairs tikai 10 sekundes šajā uzbrukumā. Bumba kūstās perimetrā. Morrisai grūts metiens pār rokām. Un tas ir precīzs. Vienu punktu starpību šķir abas komandas. Viens no pēdējiem uzbrukumiem. Teorētiski laikam vēl vajadzētu palikt arī Good Angels komandai. Pēdējā. Malota. Bāško uzbrukuma aizstuvojas beigām. Jāizdara mētiens un te noteikuma pārkāpums. Šoreiz Morrisai pret Bāško. Bāško daudz stājusies jau uz soda metiem līnijas pirmajā puslaikā. Piec no sešiem līdzinējiem soda metieniem bijuši precīzi. Tagad arī jāizdara 7. Un 8. Un Gunta arī kļuvusi par rezultatīvāko spēlētāju. Laukumā ar 12 gūtiem punktiem, tāpat viņai trīs atlēkušās bumbas un piecas, nu jau sešas izprovocētas piezīmes. Bet tagad uz pēdējām 7,8 sekundēm laukumā nākusi arī jaunā spēlētāja Aleksa Gulbe. Tehniskā piezīme tiek fiksēta Pēteram Jankovičam, līdz ar to nebūs uzbrukuma tiesības vairs pirmajā puslaikā Good Angels komandai. Proti pēc šiem trījiem soda mētieniem. Bumba paliks TTT rīcībā. Te divi soda mētieni par noteikumu pārkāpumu, kas tika fiksēts iepriekš. Pēc tam viens soda mētienis arī par tehnisko piezīmi. Un tad arī uzbrukuma iespēja noslēgt pirmo puslaiku TTT vienībai. Šķiet vēl vienam soda mētienam vajadzētu būt bez cīņas par atlākušo bumbu, un tad arī jāpaliek bumbai ir. Pīters arī
šobrīd tiek apgaismot par to, kādi ir noteikumi. Eiropā varbūt spēlējot visu sezonu tomēr nav vēl pieradusi pie tā, ka pēc tehniskās piezīmes ir ne tikai sodmetiens, bet bumba arī paliek. Komandē, nu, tikmēr Baško tīkusi pie iespējas izdarīt vēl vienu sodu mētienu. Trešais sodiņš ir precīzs līdz ar to. Plus 2, 41, 39. Krastiņi atgriežas laukumā uz pēdējo uzbrukumu. Skaidrs, laukumā jābūt šādai snaiperē, kas var izdarīt pēdējās sekundes mētienu. Šeit taktiskās maiņas notiek arī Good Angels komandas izpildījumā. Protams, tiek nomainīta Bolinto, kurie jau trīs piezīmes, lai neriskētu to, ka viņi varētu saņemt arī pēdējo, arī ceturto piezīmu tagad pēdējā aizsardzībā. Viņi tiek nomainīti. Krastiņa ar bumu pēdējās sekundes. Krastiņa pret Jurčenkovu. Tiek līdz mētienam, tas nav precīzs. Līdz ar to pēc 20 spēlētām minūtēm 41 pret 39 TTT atrodas vadībā Autonomā Eiropas līgas finālā pret Good Angels komandu. Pēc 15 minūtēm spēles otrais puslaiks, bet puslaika pārtraukumā intervija no laukuma malas ar Autonomā Eiropas līgas prezidentu Igo Zanderu. Pirmais puslaiks cīņā Austrumeiropas sieviešu līgas finālā starp TTT un Good Angels komandu noslēdzies ar pozitīvu rezultātu Rīgas komandai 42 pret 39. Puslaika pārtraukumā uz sarunu esmu aicinājis Austrumeiropas līgas prezidentu Igo Zanderu. Labdien! Labdien!
Kā fināls? Kā pirmais puslaiks? Lieliski. Man kā līgas vadītājam un šo sacensību organizētājam vienmēr ir prieks, lai būtu līdzīgākas spēles. Un šajā gadījumā nu, līdzīga spēle un mēs esam priekšā. Mēs tātad TTT. Kā ir, esot prezidentam, nu, tur droši vien jāsaglabā tāda neutralitāte. Vai izdodas to saglabāt līdz galam vai tomēr turam īkšķus par savējiem? Vienmēr turam īkšķus par savējiem. Cenšos būt neutrāls, nevienmēr tas izdodas, ir cilvēcīgais faktors. Un var pateikt paldies faniem, viņi paceļ visu zāli kājās reizēm, ja? Un tāpēc nu, ir grūti vienalga kuram, es domāju, arī tev komentējot, pilnīgi neintrālam palikt malā, ja spēlē mūsu labākā sieviešu komanda. Protams, absolūti piekrītu. Par līdzjutējiem arī gribēju jautāt, kā ir, nu redzam, šeit ir pilnas tribīnas, lieliska atmosfēra, kā ir sezonas laikā sabraukumos, vai līdzjutējiem arī ir interese un... Cik redzēt Rīgā tad ir, bet kā ir varbūt citur un vai izdod šo līdzi interesi noturēt visu sezonas garumā? Mēs cenšamies informēt katras pilsētas valsts līdzjutējus, tāpatās paldies sociālajiem tīkliem, kad viņi tādi ir, ja, kas nebija 10-15 gadus apakaļ. Mēs esam pietiekami aktīvi Facebookā, Instagramā un tā tālāk. Ja. Sūtām visas ziņas arī vietējiem mēdījiem, ja citās valstīs notiek turnīri, ja. Bet teikšu atklāti, ja, Slovākija Košice konkrēti, ar ko mēs šodien spēlējam, ļoti, ļoti aktīvi līdzjutējus, teikt, nu, apmēram tādā līmenī, ja vēl ne bišķiņ vairāk viņi ir uz spēlēm. Arī ne tikai fināla turnīrā, kas notika pagājušajā gadā. Citās pilsētās, nu, līdzjutēji ir mazāk. Varbūt Viļņa, Liepāja vēl drusciņ tur līdz, bet vispār, nu, mēs visi darām to, lai tomēr uz sieviešu basketbolu nāktu līdzjutēji. Jā, nu, Liepājā man izdevās janvāra sākumā redzēt pāris spēles, tā ar vienu aci tur izdevās būt klāt. Kāda vispār ir šī sezona, ņemot vērā to, ka ir komandas skaits palielinājies, valstu pārstāvniecība ir palielinājusies, vai visi ir apmierināti un līgas vadība ir apmierināta ar to, kā ir aizvadīta visa šī sezona kopumā? Par šo sezonu es teikšu, jā, mēs esam apmierināti. Ir dažs nianses, kas ir arī iepriekšējā gadā, bija ar turku komandām. Ļoti grib spēlēt, atbrauc uz pirmo posmu. Izdara viss, kas vajadzīgs. Otrajā posmā jau sākās kaut kādas tādas lietas, ko es teiktu, nu kas nav okei. Okay, ja? Pēkšņi pazūd sponsori, mēs nevaram atbraukt ar otro sastāvu, kas nav korekts pret citām komandām, kas spēlē ar viņiem nākamajā posmā. Ja? Nu, šobrīd mēs šajā sezonā bija 16 komandas, 10 valstis. Ja? Un iznāca tā, ka beigās mēs diskvalicējam divas turku komandas. Nu, šobrīd, es domāju, paies kāds labs laiciņš, lai kāda cita Turcijas komanda piedalītos Austrum Eiropas sieviešu līgā, jo sarunāta viņiem var visu, bet viņi neizdara gandrīz neko. Es saprotu, ka interesi pirms sezonas bija no vairāk vēl komandām nekā tika pielaistas. Kāda ir tā maksimālā kapacitāte un vai tas līgas komandu skaits varētu arī palielināties? Domāju, ka paliksim pie formāta 16. Jā, ir citas formulas, kā var spēlēt 18, 20 vai vairāk komandas, bet es uzskatu, ka šis formāts 16 ir ļoti labs, divi astoņnieki, ja, un pēc tam četrnieki spēlē tālāk. Ja nākošā gadā mums ir padomā nedaudz cita formula, bet 16 komandas šobrīd jau ir pieteikušās divas jaunas komandas, ja, tagad komanda no Brno, Čehijas otrā komanda, ja, kas jau ir apstiprinājusi savu dalību visos veidos. Tāpat cita Nīderlandes komanda, kas noteikti nebūs lejus gala komanda. Ja? Pārunas notiek ar divām Krievijas komandām un interesi izrāda arī komanda no Horvātijas un Serbijas. Tā kā, es domāju, būs 16 komandas, ja? Vēl pārāk runāt par 100% sastāvu, jo mums vēl ir priekšā vesela, kā saka, pusspēle, ja? Un sezona vēl nav beigusies. Ja? Bet viss ir kārtībā, būs 16 komandas, sāksim oktobra pirmajā nedēļā. Uzreiz pēc pasaules kausa, kas būs Tenerifēs, kur piedalīsies Latvija komanda. Tā kā 4.–7. oktobri atkal sāksim nākošo sezonu. Kā ir var just, ka komandām ir liela interese un ir vajadzība pēc šādas līgas Eiropā? Ka būtībā tā bija tāda brīva niša bez mazai? Man tagad jāliela sevi un mana komanda. Es saku jā. To vajag komandas ļoti, ļoti vēlas. Ir zvānies, saku, no daudzām valstīm, jā. Un pat federācija līmenī, teiksim, tā komanda, kas būs no Nīderlandes, tā visus izdevumus, visa Nīderlandes federācija basketbola. Līdz ar to viņi skatās kā perspektīvu šeit spēlēt, ja, un viņi nespēlēs Eirokausā.
jo tas ir izdevīgāk finansiālā ziņā, teiksim, piedalīties šeit, bet ja mēs paskatāmies šodien un komandas, kas spēlējuši, tās ir, nu, gandrīz puse Eirokausa komandas un līmenis ir pietiekami augsts, tāpat arī mūsu pašu valsts izlases spēlētājiem vai potenciālajiem, kas spēlē TTT vai Liepājas papīrā šogad, ja, tā bija, nu, es uzskatu, nezinu, neatņemam pieredzi un par nelielu, teiksim, naudu tādā ziņā, ja, jo ir sevišķi, ka TTT šogad mēs vienojamies un mēs līgas vadību nācām pretīm un visi trīs turnīri, mājas turnīri bija, nebija lielie tēriņi arī, teiksim, braukšanai citur un tas ir tikai, nu, es ceru, ka līdz ar to mēs augsim un Latvijas sieviešu basketbols būs vēl augstākā līmenī. Arī no tām citām komandām, no citām valstīm nav tāda mazliet greizsirdība par to, ka varbūt kaut kur iedot kādu priekšroku savējiem? Nē, mēs esam draugi. Arī ar draugu ar Košicas komandu, arī ar Danielu, kas tikko dabūja tehnisko piezīmi. Ja mēs esam draugi vienalkurā ziņā, mēs vienmēr pēc tam pārunājam visu situācijas, viss mēs esam tikai cilvēki. Tā kā tu man jautāji, vai es varu mierīgi noturēties, es nevaru noturēties, es aplaudēju pa savējiem. Viņš saskatīja kaut ko, nu viņš dabūja tehnisko, ja? Tā kā... Ir viss baigi labi, un mēs ejam uz priekšu, un paldies manai komandai, paldies atbalstītājiem, ja? Dabis gaidam lielo sponsoru, ja? Ja kāds man dzird un ir gatavs atbalstīt sieviešu basketbolu, lūdzu, zvaniet, rakstiet, klauvējiet, tā kā viss iet uz priekšu, un es ļoti ceru, ka plus mīnus arī tādā, ar tādu rezultātu starpību noslēgsies šī spēle tai komandai, kas šobrīd ir priekšā. Tieši gribēju jautāt, ko gaidam no otrā puslaika? Gaidam to, kad es saku godīgi, nu. Es gribu, lai uzvar TTT. Kāpēc? Tāpēc, kad pagājušajā gadu uzvarēja Košic. Es nevēlos, ka līgas vadītājs, lai katru gadu uzvarētu tāpat komandu. Līdz ar to, lai ir izmaiņas, lai ir intriga. Pirmā gadā TTT uzvarēja šajā zālē. Otrā gadā Košicē bija fināls. Uzvarēja Košic. Nu, likumsakarība vai kas, bet es domāju, ka tā arī spēle beigsies. Ko cerēsim uz to? Paldies par sarunu un tad jau, lai izdevusies arī pirmkārt šīs sezonas noslēgums, pēc tam nākamā sezona. Paldies. Paldies. Tas bija Igo Zanders un mēs ar jums tiekamies jau pēc pāris brīžiem ar spēles otro puslaiku cīņā starp TTT un Good Angels komandām Austrum Eiropas sieviešu līgas finālā. Tiekamies. I was born in the heart of the Alps. I've soared over snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. We are long hair lovers. Don't cut, choose repair. Choose new Gliss Supreme Link.
Daugavas sportanams otrais puslaiks cīņā starp TTT un Good Angels pēc pirmajām 20 minūtēm 42 pret 39. Austrumē Eiropas sieviešu līgas finālā vadībā atrodas mainieces TTT komanda. Pirmajā puslaikā rezultatīvākā mainieciem ar 14 būtiem punktiem bija Gunta Baško. 10 pievienoja Ieva Krastiņa. Un Good Angels komandā ar 10 punktiem izcēlās Morisa un 9 pievienoja Anna Jurčenkova. Daudz uzbrukums Good Angels veidoja tieši caur grozu apakšu, caur savām garajām spēlētājām, caur Jurčenkovu. Pārsvarā Pīters bija precīzi pāris reizes arī no pustālās distances un viņai kopumā 8 būtu punktu pirmajās 20 spēles minūtēs. Ļoti līdzīga cīņa. Pirmajā ceturtdaļā daudz vadības maiņu. To ar vadību noslēdz Good Angels, bet otrajā ceturtdaļā TTT veica izrāvienu 5-0, pārņem vadību. Un sasniedz arī 6 punktu pārsvaru, kas bija lielākais pārsvars, kas šķīra abas komandas pirmajā puslaikā. Bet šo pārsvaru līdz puslaika beigām noturēt īsti neizdevās. Žirkova stāsies uz sodmetienu līnijas. Noteikuma pārkāpums kādai no spēlētājām. Cerēs, ka tā nav Stuart, kurai pirmajā puslaikā jau 3 piezīmes. Un tā tomēr ir Stuart. Jau 4 personiskās piezīmes TTT pamata centra spēlētājai. Šī, protams, ir nav patīkama situācija, ir bīstama situācija. Un pēc tāda neilga apdoma brīža Mārtiņš Zibards uz maiņas soliņu nosūta Rūta Veideri. Stuarts tiek nomainīta. Un Veideri nāk laukumā viņas vietā. Pēc nepilnām 30 sekundēm nospēlētām otrajā puslaikā. Nu, Veiderē pirmajā puslaikā varbūt uzbrukumā netik sekmīgs sniegums. 3 reizes pēc kārtas no plus-mīnus vienādas pozīcijas neizdevās iemest pustālos mētienus. Bet, nu, jācer, ka tagad otrajā puslaikā viņa tieši uzbrukumā rādīs labāku sniegumu. Gal galā Stuartei varētu būt ilgāku laiku jāpavad uz soliņu. Pēdīgūst punktus. Atjauno 3 punktu pārsvaru. Pītersa palikus pret Baško. Tagad jau atpakaļ samainījās aizsardzībā Baško un Malta. Izdodas kopīgiem spēkiem izcīnīt atlēkušo bumu TTT. Krastiņa pārved bumu pāri laukumam. Bumu kustās perimetrā. Veider no stūrā un precīzi met Rūta. Atvainojos Ešlī Malta. Ir tā, kas met precīzi. Maltai šīs dienas cīņā jau 3 realizēti 3 punktu mētieni. 3 no 5, tā kā teicam precīzitāti savā spēcīgākajā ierocī uzbrukumā. Savu spēcīgāko ierocu uzbrukumā viņa šodien izmantojusi gana labi. Tur izskatījās tāds pusnostaigāts izskatījās, nu, bet tiesneši tomēr to nefiksēja. Nav arī īpašu pretenziju, tā kā viss ir kārtībā. Spēle var turpināties ar TTT uzbrukumu. Bez kādām liekām negatīvām emocijām. Malota pēc pagrieziena vēl 2 punkti. Un Ešlī Malota, nu, jāteic, ja būtu jādod MVP balva pirmajās 22 spēles minūtēs, tad Malota un Baško būtu divas spēlētājas, kuras būtu galvenās kandidātas uz šo titulu. Protams, vēl ir jāspēlē ļoti ilgs laiks. Pēdējā garām gājienā tiek bloķēts viņas mētiens. Pēdī krīt, bet izskatās, ka varēs turpināt cīņu. Nu, pēdīs nozīmīgumu nevar pārvērtēt. Par to varējām pārliecināties Eiropas kausa izcīņas play-offā, jo tur nāca pretī Turcijas komanda Mersin, kam bija jāspēlē play-off kvalifikācijā. Viņas pārvarēja play-off kvalifikācijas kārtu un pēc tam tikās ar TTT, kas bija spēlējušas bez zaudējumu. 6 uzvaras 6 cīņās. Taču pirmajā spēlē veselības problēmu dēļ nevarēja palīdzēt pēdī. Un pirmajā spēlē tika piedzīvots pamatīgs zaudējums, lai arī otrajā spēlē cīņa risinājās punkts punktā. Beigās arī tika piedzīvots zaudējums ar 1 punktu starpību, taču
taču ar pēdīju un bez pēdījus tās ir divas dažādas TTT komandas šajā sezonā. Šeit nedaudz grūtības sagādā. No pretinieša zonas aizsardzība pēdējās uzbrukuma sekundes. Krasniņā jāmet. Diezgan sasteigts metiens, tas nav precīzs pēdējā. Jā, nu interesanti, ka spēles tehniskajā protokolā pēdējai nav neviena pārtvērta bumba, lai gan pirmajā puslaikā pirmais minūtes pārtraukums tika pieprasīts pēc tam, kad vēl uzskatāmāk pārtvērta bumba nav iespējams, kā to izdarīt Elī. Bet, nu, tās ir tikai detaļas un mazas nianses, kas, teiksim tā, neko neizšķir. Protams, tas izšķir spēles laukumā, bet to, ka tas ir vai nav rakstīts spēles protokolā, tas varbūt ir mazāk būtiski. Šeit vēlreiz pēdījis ir bumbu. Tā kā otrā pārtvērtā bumba viņai šīsdienas spēlē. Krastiņā atrod groza apakšā Malotu, un Malota ir precīzi no groza apakšas. Plus 6, trešo reizi šīsdienas spēlē, 6 punktu pārsvars TTT komandai, 6,5 minūtes līdz trešās ceturtdaļas beigām. Brīvs mētiens no tālās distances, tas nav precīzs, bumbas kā ar grozas konstrukciju un atstāja laukuma robežas. Palēniko šodien no tālienas aizmet uz garām abus. Izdarītos metienus. TTT tagad iespēja pirmo reizi panākt lielāku nekā 6 punktu pārsvaru. Pēdējā Žirkova. Pēdējās uzbrukums sekundes. Tāds ilgs samocīts uzbrukums bez kaut kādiem risinājumiem. Pat bez risinājuma meklēšanas šeit. Labi izdodas Veidere nostrādāt aizsardzībā. Pārtvērta bumbu uzreiz, tikko tā bija nonākusi Good Angels rīcībā, tā kā vēl viena uzbrukuma iespēja. Nu, vajadzētu mazliet kustīgāku uzbrukumu TTT komandai, mazliet tas ir apstājies. Lieliska Baško piespēle Veiderei, bet rūta aizmet garā no labas pozīcijas groza tūmā un šeit noteikuma pārkāpums pēdējai cīņā jau par zaudētu bumbu. Redzam, treneris Mārtiņš Zībarts jau nomet smalā savu žaketi. Karsti apstākļi šeit Daugavas sporta namā un prieks, ka arī līdzjutēji palīdz šos apstākļus radīt tādus finālam ļoti atbilstošus. Gluži tādi, kādiem tiem būtu jābūt šādos lielos finālos. Austrumēropas līga Daugavā ir viena no, nu, gribētos teikt, reģionālā, no reģionālajām līgām noteikti viena no tādām labākajām. Visā Eiropā. Vēl galā fināla turnīrā, Final Four turnīrā Rīgā piedalās trīs komandas, kas piedalījās arī Eiropas kausa izcīņā šajā sezonā. Tās ir abas finālistas un arī Zviedrijas vicečempions U-Dominate. Un, protams, arī Maskavas Dinamo komanda, kas ir ar milzīgu vēsturi un kas tieši izcīnīja bronzas medaļas pieveicot U-Dominate vienību. Sādājumā NTTT komandā Kresliņa nomaina Krastiņu. Nu, jāatgādina, ka TTT komandai jau trešās ceturtdaļas sākumā ceturto piezīmi saņēma Stuart, līdz ar to viņi nav spēlējis ilgāk laiku. Šeit Veidere labā pozīcijā, bet vēlreiz aizmet garām. Morris no tālās distances cenšas izlīdzināt rezultātu, bet cenšas nesekmīgi. Pēdī valda bumbu pār laukumā. Malota no tālās distances noteikuma pārkāpums arī tiek fiksēts. Un Pītersai tā būs otrā personiskā piezīme, bet Malota varēs būt punkts no soda metiena līnijas. Jā, nu interesanti, ka Malota ir viena no labākajām snaiperēm. Nu, gribētos teikt visā līgā. Trāpījuši 40% izdarīto 3 punktu metienu, bet no sodmetienu līnijas vidē spēlē izdarījusi mazāk nekā vienu metienu. Visus metienus realizējusi. Un tagad šādā svarīgā brīdī finālā trešās ceturtdaļas vidū viņai arī iespēja apliecināt savus snaiperu dotības tieši no šādā
statiskiem metieniem no esot metienu līnijas. Aizlīt precīzi visos trijos mēģinājumos. Kādējo reizi plus 6 TTT. Redzam, Katrīna Pīlā var nāk uz laukumā pirmo reizi šīs dienas cīņā. Nu, viņa ir viena no divām spēlētājām, kas TTT komandā bija arī 2010. Gadā, kad šīs abas komandas tikās pirmās divas reizes vēsturē. Tas notika tīpa Eirolīgas turnīrā, toreiz abas spēlēja Eirolīgā. Bet, nu, tā ir ārkārtīga sena vēsture. Kopš tā laika komandas sastāvi ir jūtami mainījušies. Bumba palīdz Good Angels rīcībā. 4 minūtes pirms trešā starpdaļas beigām. Šeit bloķēts metiens. Nu, tur Pīters nedaudz pasmējās. Atsamredzot uzskrīja, ka pārkārt arī noteikumi metienā pret viņu. Morisa dodas garām gājienā un viegli tiek līdz grozam. Nu, ja ne viegli, tad tiek tomēr līdz grozam. Metiens arī tiek realizēts. Labi, gara stiepa soļi, nomet līdz diviem būtiem punktiem no groza apakšas. Malota ieraujas un izpraucē vēl vienu pārkāpumu. Pašo labi atrada ar piespēlu Malotu. Teorētiski Malota varēja nākt ārā uz 3 punktu līniju, bet apmainīja savu sedzēju. Uzbrukums spēlētājām basketbolā. Tas, protams, ir lielākais ierocis, ka uzbrukumā tu var diktēt to, ko darīt aizsardzībai. Labere, tiek atbruņota. Bet bumba paliks. Paliks TTT rīcībā, vēl viens spēlētājs maiņa, krastiņa atgriežas laukumā Baško vietā. Grūtības izmest autu un nepaspēja 5 sekundes laikā pēdī izmest galā autu. Tāda bērnišķīga kļūda, bet nu jāuzteic arī Good Angels komanda par darbību aizsardzībā pie šī gala auta. Nu, ja ņemam terminoloģiju, aizņemamies no futbola, tad pie šādas standarta situācijas pretinieces ļoti labi zināja, ko darīs TTT komanda. Un šo standarta situāciju neutralizē, bet neutralizē pretinieču uzbrukumu arī TTT nākamajā aizsardzībā. Tā kā šī kļūda ir nodzēsta. Pēdējā palikus pret Jurčenko, spēlēs viens pret vienu. Labi saslēdzās aizsardzībā, izspēlē ārā, pie labērts metiens nav precīzs un jāatgriežas aizsardzībā. Noteikumi pārkāpums pie labērē. Viņai, protams, tā ir pirmā piezīme nākus laukumā, tikai tagad trešajā ceturdaļā. Un jādomā, ka nebūtu nākus laukumā, ja stjuartē nebūtu piezīme norma. Es pieļauju, ka treneris Mārtiņš Zibarts bija rēķinājies ar nedaudz mazāku rotāciju tad, ja viss ir kārtībā ar piezīmēm vai nav kādu savainojumu. Trīs reizes jānospļaujas, tad domājams, ka bija paredzēta trīs garo spēlētāju rotāciju. Vismaz tā izskatījās pēc spēles pirmajā puslaikā. Tagad situācija piespiedusi nedaudz izmainīt šo rotāciju, bet redzam šeit. Noteikuma pārkāpums zinām mērā ir attaisnojies, jo tikai viens no sodmetieniem ir precīzs. Un tieši Pilabera arī ir tā, kas izcīnā atlēku šo bumbu pēc otrā garām aizmestā sodmetiena. Šeit gan viņa kļūdās un nesportiskā piezīme krāstiņai. Nu, Morris tur pārtvēra bumbu. Jau bija palikusi viena pati pret grozu un skaidrs, ka šajā situācijā jebkura piezīme būtu nesportiskā piezīme un arī šīs gadījums nav izņēmums. Veider un Stjorte atpakaļ laukumā. Stjorte arī ar visām četrām piezīmēm. Šobrīd nepilns 3 minūtes pirms trešās ceturdaļas beigām tiek sūtīta laukumā. Morris tikmēr precīzi savā pirmajā soda mētienā. Vēl viens viņai jāizdara, pēc tam bumba arī paliks. Good Angels rīcībā. Arī otrais sodiņš precīzs, tā kā rezultāts starpība ir samazināta līdz minimumam, plus viens TTT. Un vēl jānostrādā labi un precīzi aizsardzībā, lai šī vadība netiktu zaudēta jau šajā
šajā uzbrukumā. Ļoti acīm redzami. Good Angels centās nogādāt bumbu Jurčenko, lai groza apakšā. Pilnīgi brīvi groza apakšā. Stewart tomēr piespēle nesako. Krastiņa Stewartei. Pēdīja veidera veidu aizsagu. Palikus pret garākos pretspēlētāji. Tomēr neizšķīrās izdarīt metienu pati. Pēdējās uzbrukuma sekundes. Nepaspēja laikus izdarīt metienu. Veidere. Pēdī tiek nomainīta Baškot Biršas laukumā viņas vietā. Nu, brīžiem šķiet, ka TTT komandai uzbrukums kļūst tāds statiskāks un nav kustības. Neizdodas radīt, apdraudēt grozu kādiem sāsinājumiem, sākustināt aizsardzību ar sāsinājumiem, kas līdz ar to ļautu vai no atrast caurumu šajā aizsardzībā vai savilkt vairākas spēlētājas kopā un izspēlēt ārā uz brīvu pozīciju, brīvāku pozīciju kādē no komandas biedriniem. Baško. No reizes uzbrukuma laiks jau tuvojas beigām. Baško šķiet nostaigā. Nē, tomēr netiek fiksēts nostaigāt, bet bumba zaudēta tik un tā. Morisa. Dodas garam gājienā. Ļoti uzskatām meklē piezīmi, bet Stuarta meistarīgi nospēlē. Izvairoties no sava piektā noteikuma pārkāpuma. Gandrīz kļūdās piespēlē, bumba tomēr tiek saglabāta. Krastiņa, ne, Kresliņa. Jau ne pirmo reizi sajauc šis spēlētājs, un Kresliņa izbraucē noteikumu pārkāpumus. Tās es uz soda metienu līniju sakoties pēdējai minūtei. Trešajā ceturtdaļā, jā, nu labi, mainīja ritmus, nomainīja aizsardzību, tika garām, un tur jau bez noteikumu pārkāpumu Kresliņu apturēt vairs viesu komanda nevarēja. Kresliņa no sodmetienu līnijas šo sezonu ir trāpījusi 76,2% izdarīto metienu. Šajā piegājienā trāpa abus. Līdz ar to panāk plus 3 Rīgas komandai. Pēdējā minūte es sākusies. Un uzbrukumā Good Angels. Labs garām gājiens, bet metiens neprecīzs. Baško vēd bumbu pāri laukumam. Stuart veido aizsagu. Nu, ierāvās, bet tur labi nospēlē aizsardzībā pret Baško. Nevarēja atdot piespēli uzreiz. Tagad gan bumbu nogādāt savu trešo spēlētāju. Šajā pikano sadarbībā Stuartai. Stuart neiemet. Un jāatgriežas atpakaļ aizsardzībā. Pavisam īsts brīdis vēl uzbrukumā varētu palikt arī TTT komandai. Katrā ziņā līdz pašām uzbrukuma laika beigām Good Angels nevar spēlēt, bet nu jāņem vērā, ka pēc FIBA noteikumiem, pēc iemestiem punktiem pirmajās 3/4 netiek apturēts spēles laiks. Tagad arī tiek iemesti punkti Good Angels izpildījumā, un šīs krastiņas metiens no centra jau nebūtu skaities, pat ja būtu precīzes, bet 3/4 plus 1 TTT 56 pret 55. Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water.
Pēc trim spēlētām ceturtdaļām TTT atrodas vadībā pret Good Angels komandu no Košices 56-51. Trešajā ceturtdaļā neliels pārsvars Slovākijas čempionēm 16-14. Šajās 10 minūtēs fiksētais rezultāts. Visā mačā rezultatīvākā spēlētāja līdz šim bijusi Elisona Melota, kurai 18 punkti, 3 no 5 realizētiem 3 punktu metieniem. 14 punktus pievienojusi Gunta Baško, kur arī 5 atlēkušās bumbas, 10 punktu ievai krastiņai. Savukārt Good Angels komandā ar 15 punktiem izcēlusies Morisa, 13 pievienojas Pīters un 11 Jurčenkovas kontā. Pirmais uzbrukums pēdējā spēles ceturtdaļā Slovākijas komandai. Viss neizdodas atrast labas metiena iespējas pirmajās 15 uzbrukums sekundēs, bet pēdējā sekundē tomēr izdodas tikt līdz salīdzinoši brīvam metienam, izkustināt bumbu līdz labai pozīcijai no tālās distances un precīzi Amēda Balintova. Līdz ar to šķiet pirmo reizi otrajā puslaikā mainījusies vadība. Bet noteikuma pārkāpums pret Šelī pēdīgu. Līdz šim divi fināla turnīri, kas aizvadīti, norisinājušies attiecīgi Rīgā, šeit pat Daugavas sportnamā 2016. Gadā. Toreiz TTT finālā uzveica Gdiņas komandu no Polijas. Pēdējās uzbrukuma sekundes krastiņa nepaspēja izdarīt mētienu. Pagājušajā sezonā pirms gada fināla turnīrs jau norisinājās Košicē, kur Good Angels finālā diezgan pārliecinoši apspēlēja TTT Rīga. Un šis ir trešais fināla turnīrs, arī trešā sezona kopumā. Ar katru sezonu Austrumu Eiropas līgā komandu skaits ir palielinājies 8-12 komandas pirmajās divās attiecības sezonās. Un tajā sezonā jau 16 komandas, kā varējām dzirdēt puslaiku pārtraukumā intervijā no līgas prezidenta Igo Zander. Tad arī nākamajā sezonā plānot saglabāt šādu pašu komandu skaitu, proti 16 komandas. Nu, šeit Malot sāsināja garām gājienā, mēģināja gūt punktus no groza apakšas, taču tika bloķēta un beigās bumba vēl pieskārās viņai pašai pirms atstāja laukuma robežas, līdz ar to nonāk Good Angels rīcībā. Nu, Slovākietēm jau plus 4, pusotru minūtu līdz pusotru minūtu pēc pēdējās ceturtdaļas sākuma. Tas ir arī lielākais pārsvars, kāds Good Angels komandē bijis. Šeit vēl viens brīvs mētiens. Nu, šoreiz tas nav precīzs. Izdodas saglabāt atlēkušo bumbu, izcīnīt atlēkušo bumbu. Malotam. Pēdējā lieliska kustība pēdējai. Tā saucamā backdoor kustība. Apmānīta pretiniec un divi gūti punkti no groza apakšas. Mīnus divi TTT. Daudz kustības ar bumbu perimetrā. Uztālais metiens ir precīzs. Mēs teļi kaut gūst savus pirmos punktus šādā svarīgā brīdī. Pieredzējis spēlētāji. Protams, spēlējusi arī nevienā viena finālā Mālotā. Šoreiz netrāpa no tālienes. Minus 4 TTT. TTT komanda visā sezonā kopumā piedzīvojusi tikai divus zaudējumus. Vairāk zaudējumi bijis Slovākijas čempionu vienībai, kas savā vietējā čempionātā piedzīvojusi trīs zaudējumus. TTT, protams, kā izteikts sieviešu basketbola flagmans, Latvijas Igaunijas sieviešu līgā spēlējusi bez zaudējumiem. Stuart Mautai, Baško. Dodas garām gājienā, izspēlē krastiņai. Krastiņas metiens no tālienes nav precīzs. Un tur
zaudēt arī necīņu par atlēkušo bumbu, vēl arī noteikumu pārkāpums. Bet tā ir tikai pirmā komandas piezīme TTT vienībai pēdējā ceturdaļā. Baško personīgi tā ir otrā piezīme, tā kā arī nav pamats satraukumam. Krastiņu nomainīt un krēsliņa laukumā viņas vietā. Balinto saspēles vadītājs pozīcijā. Tā, metiens pretinieši izpildījumā. Tas nav precīzi, bet izdodas saglabāt bumbu. Un vēl viena uzbrukuma iespēja. Šeit spēlē apturēta. Acīm redzot uzbrukuma laiks. Sekretariāta galdiņam bija uzlikts neprecīzi. Tieši tā arī norādīja tiesneši. 12 sekundēm bija jābūt uzbrukumā, nevis jaunam uzbrukuma laikam. Šeit divi gūti punkti. Lietuviešu leģionārei sarau skaitai. Lielākais pārsvars Good Angels komandē šajā mačā, un te noteikuma pārkāpums pret Baško. Nu, Baško pirmajā puslaikā izprocēja 5 piezīmes. Pat 6 piezīmes izprocēja pirmajā puslaikā, un tagad otrajā šie noteikuma pārkāpumi bijuši ievērojami mazāk. Sešas minūtes pamatlaikā. Malotā. 3 punktu metiens! Sasniedz mērķi. 4. No 8. Galvēs tikai 3 punktu starpība. Un te noteikumi pārkāpums pēdējai viņu uzreiz to atzīst, paceļ roku. Otrā piezīme TTT vienībai pēdējā ceturdaļā. Sagādā problēmas zonas aizsardzību Good Angels komandai. Pareizāk sakot, uzbrukums pret zonas aizsardzību. Ja neizdodas trāpīt no distances, ja neizdodas tikai brīvākiem metieniem tieši no tālienes, tad citi risinājumi atrodam ļoti grūti šeit. Cīņā par atlākšo bumbu piezīme, tieši tā. Piezīme fiksēta pret Baško. Viņa aizmet garām no apakšas, bet pati bija pirmā, lai izcīnītu atlāku šo bumbu. Un Valēniko pārkāpa noteikums, pieturēja viņu. Varbūt pat tā nelīdz galam tīši, bet tur, protams, šādā epizodē nevar nefiksēt noteikumu pārkāpu. Malta, krēsliņa. Zinu, abas komandas lieto zonas aizsardzību. Krēsliņa no tālienes un met precīzi, kā te panāk neizšķirtu. Pēc ilgāka laika atkal vienāds punkts skaits abām komandām. 64 pret 64. Balintovu pret krēsliņu. Spēlē viens pret vienu. Atrod grozu apakšā sarau skaitī. Viņas metiens nav precīzi. Atpārkusī bumbi izcīnīt. Tā pie pēdījas. Viņa pati vēd bumbu pār laukumam. Sāsim dodas garām. Noteikuma pārkāpums uzbrukumā fiksēta piezīme pēdējai. Viņa tāpat kā līdzjutēji nesaprašanā par šādu noteikumu traktējumu. Tiesnesis Tomāšs Lūkašs rāda, ka atgrūdusi ar Elkoni savu pretspēlētāju pēdīju un līdz ar to saņēmusi savu ceturto personisko piezīmi. Jau sagatavot spēlētāju maiņu, jādomā, ka tieši pēdī arī tiks nomainīt. Krastiņu gatavu atgriezties laukumā. Tikko būs tāda iespēja, bet tagad jāuzbruk Good Angels komandai. Jurčenko precīzi. Lai nogroza apakšas, atgūst vadību Good Angels vienībai. Krēsliņa. Pēdīja, to atveido viņai aizsegu. Pēdējās uzbrukums sekundes, 5, Baško. Nav precīzs tālmetiens, atlaikšas ir bumbu pie Good Angels. Žirkova atdod Balintovai un Good Angels, protams, nekur neizteiksies šajā situācijā. Tad, ja nav ātrs
pārējais iespēja, tad viņas var spēlēt pārcietīgi. Doma tiek izkustināta perimetrā līdz Žirkovai. Viņas metiens no tālens nav precīzs. Te uzbrukumā pēdījā dodas garām un noteikuma pārkāpums. Ceturtā piezīme. Tur netiks skaitīts šis punktu gulums pēdījai. Tagad pēdējā arī tiek nomainīta. Laukumā atgriežas krāstiņa viņas vietā. Nu, pēdējā četras personiskās piezīmes. Tagad saņem vēl kāds norādījums no trenera Zībari. Bet krāstiņa tikmēr gatava vadīt saspēli. Stjuvētu Malotai. Malotas divu punktu metiens ir precīzs. Nedaudz atkal pārkārt līniju, bet... Divi punkti arī ir punkti. 66 pret 66. 4-6 uz rezultātu tablo pretī ap komandu gūtajiem punktiem. Nedaudz vairāk par 3 minūtēm vēl jāspēlē ar pamatu laikā. Bumba vēlreiz groz apakšā. Šoreiz to Jurčenkovs. Jurčenkovs tiek, nu netiek līdz galam atbruņot, bet ļoti liels problēmas viņai tiek sagādāts. Lieliski cīņa par atlēku šo bumbu Stjuartei. Vēl izprocēts pārkāpums Jurčenkovai piezīme un... Stjuarta varēs stāties uz sodmetienu līnijas, lai atgūtu vadību TTT komandai. Jurčenkovai otrā personiskā piezīme, bet Stjuartai pirmie soda metieni šīs dienas cīņā. Viņa vēl punkts nav guvus. 25. spēlētās minūtēs palikusi uz 0, bet arī izdarījusi tikai 3 metienus. Tā kā nav bijuši ļoti daudz iespējas uzbrukumā. Tagad no sodmetiem līnijas ir precīzi savā pirmajā mēģinājumā un atgūst vadību TTT komandai. Nu redzam, Daugavas sportam tribīnes kļūst aizvien pilnākas un pilnākas. Interesanti, ka tagad arī uz otro puslaiku, uz otrā puslaiku beigām tribīnes vēl joprojām turpina pildīties. Stjuarts tikmēr ir precīzi abos sodmetienos un plus 2 TTT liek pieprasīt minūtes pārtraukumu Košicei. But after that we play man-to-man, we did, okay? We just switch with the all high figure side. Offense, okay? And there they are! So, 3-2, okay? First, we got held down. But be patient! Mārtiņš Zībards un TTT komanda. Mārtiņš Zībards par TTT galveno treneri kļuva pagājušajā vasarā. Un pats atklāja, ka saņems 3 piedāvājumus. Kļuva par TTT galveno treneri, tāpat arī par pazīstamā Ungārijas kluba pēc galveno treneri vai arī turpināt asistenta gaitas Kurskas Dinamo komandā Krievijā, kur strādāja iepriekš un pieņem piedāvājumu strādāt par TTT galveno treneri. Tāpat nesen tika pagarināts, oficiāli tika pagarināts līgums par Latvijas sieviešu valstsvienības treneru pienākumu veikšanu. Un tieši Mārtiņš Zībards ieveda Latvijas valstsvienību pasaules kausa izcīņā, kas tiks aizvadīta rudenī. Un tur Latvijas izlases spēlēs pirmo reizi vēsturē. Tā kā, nu, Mārtiņš Zībards sasniegums varētu uzskaitīt vienu pēc otra. Eirolīgas čempions, Eiropas kausa čempions, vīriešu basketbolā, Krievijas kausa ieguvējs sieviešu basketbolā pat divas reizes. Latvijas čempions kā vīriešu komandas asistents divas reizes un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tiešām, ja visus titulus saskaitīt, tad domāju, ka Mārtiņš Zībards noteikti ir viens no, ja ne pats, tituliem bagātākais treneris Latvijas basketbolā. Baško! Tiek apturēta, viņas metiens nav precīzs un neizdodas arī cīņa par otro iespēju. Un tai Baško fiksēta noteikuma pārkāpums cīņā par atlākšo bumbu. Viņa nedaudz pārsteigta par to. Aprunājas ar tiesnes Aunkroger. Pakrat ar galvu, ka nepiekrīt šādam lēmumam, bet
protams, no tiesneši savu lēmumu jau nemainīs šajā situācijā. Un Good Angels komandai Balintovs personā iespēja atjaunot neizšķirta. Nu, Košicas līdzutei arī savās mājās ālaži radījuši ļoti labu atmosfēru. Gan Eiropas kausa cīņās, kausa izcīņas spēlēs, gan jebkurās citās spēlēs. Līdz ar to šādās atmosfērās noteikti Good Angels spēlētājs ir pieraduši spēlēt. Nu, un, protams, arī citu komandu sastāvos, jo, kā jau minēja, šajā Good Angels komandā netrūks tiešām augstākā līmeņa spēlētājs, kas ir spēlējuši daudz dažādos turnīros. Šeit izcilda meistrība nodemonstrē Baško. Jau zaudējusi labu pozīciju, lai izdarītu metienu, tomēr notur balansu. Pateicoties lieliskai koordinācijai, tiek pie metiena no groza apakšas. Pārtrauc bumba pēdējai, trešā bumba pārtrauc arī šīsdienas spēlē pati. Dosies līdz galam un noteikumu pārkāpums pret pēdējo. Sāsies uz sodmetienu līnijas pusotru minūtu līdz pamatlaika beigām. Dzīvo līdz viss, ne tikai viss, visas tribīnas Daugavas sportnamā, bet, protams, arī TTT soliņš. Galā iespēja izcīnīt pirmo titulu šajā sezonā TTT komandai. Priekšā arī vēl cīņas Latvijas-Igaunijas sieviešu basketbola līgā. Tur nākamajā nedēļā jāaizved pusfināla cīņas pret TTT junioriem vai Tartu universitāti. Pēdīja tikmēr uz sodmetienu līnijas, precīzi vienā no diviem mētieniem, plus trīs TTT. Un... Un jā, mazliet apjukums no sekretariāta galdiņa, sākotnēji tika pieteikts minūtes pārtraukums, tomēr tas ir atteikts, ir pareizāk nevis atteikts, bet apcīm redzot, kādi pārpratumi radušies, nevis minūtes pārtraukums tika pieteikts, bet spēlētāja maiņa. Nu, skatīsimies, vai tā arī bija, ja sākotnēji tika pieteikts minūtes pārtraukums, tad šim minūtes pārtraukumam ir jābūt obligāti. Tātad, acimredzot, treneris Good Angels, galvenais treneris, bija pieprasījis minūtes pārtraukumu pavisam oficiāli, un tāpēc arī šis minūtes pārtraukums ir jāizmanto šajā brīdī. Minūtes pārtraukums noslēdzies. Good Angels komandai vēl ir iespēja pieprasīt tikai vienu pārtraukumu atlikušajā laikā. Mārtiņam Zībertam vēl ir divas tādas iespējas. Otra minūte vēl jāspēlē spēles 4. ceturdaļā. Un uzbrukumā Good Angels. Atpakaļ pie cilvēka aizsardzības. Gārsies TTT komanda. Šajā brīdī arī varbūt nav nepieciešams riskēt ar zonas aizsardzību. Žirkova no tālienas met precīzi. Krastiņi nedaudz aizķērās aizsagā un Žirkova šādu iespēju izmantoja. Atkal līdzsvars uz rezultātu tablo. Malota izmana, tomēr neizvēlējās doties garām. Pēdējās sekundes šajā uzbrukumā. Mētiens no tālēns nav precīzs. Un jāatgriežas aizsardzībā. Pēdējā minūte sākusies spēles pamatlaikā. Abām komandām piezīmju norma. Rurčenkovā. Atdod bumbu tālāk. Žirkovā. Pārtvērta bumba! Lielisks nosklāts aizsardzībā. Pēdējā. Dodas garām pa galu līniju. Stjuarte, Baško, 15 sekundes uzbrukumā. Baško tiek garām, bet
Tomēr īsts bumbu no aizmuguras. Strīdz bumbu šajā gadījumā pienākas TTT komandai. Tā kā labvēlīgi beigusies šī epizode. Minūtes pārtraukums Mārtiņam Zībartam. 25 sekundes līdz pamatlaika beigām pie neizšķirta rezultāta. Un uzbrukumā atlikušas 12 sekundes. Tā kā nevarēs spēlēt līdz galam un uzbrukuma iespējai vajadzētu būt arī Good Angels komandai. Protams, dažādi vēl var viss attīstīties, ja ir kāda fiksēta piezīme, bet par to pēc minūtes pārtraukuma. Bāško šeit lieliski epizode, it kā jau zaudēta pozīcija, bet beigās tomēr saglabājot koordināciju izdodas tik pie gūtiem punktiem no groza apakšas. Pēc tam Žirkovas tālmetiens izlīdzināja spēles rezultātu un 71-71 šobrīd vēstīja rezultātu tablo. Galauts TTT komandai. Nu redzējām tikai pašu sākumu, ko plāno. Darīt TTT vienība. Krastiņi izskrien aiz aizsaga, saņem bumbu. 10 sekundes šajā uzbrukumā pēdījā. Pēdīju pret Pītersu, dodas garām. Netiek garām uzreiz, metiens no groza apakšas nav precīzi cīk par atlākšo bumbu. Good Košice iespēja pēdējam uzbrukumam pamatlaikā 10 sekundes līdz tā beigām. Bloķēts metiens Maltai, bumba paliks vēl viena sekunda, precīzi viena sekunda paliek pamatlaikā. Jurčenkovs metiens tika bloķēts tīri, acim redzot tā. Nu, jāskatās atkārtojums, bet acim redzot tā lēna tiesneši, skatāmies. Un tur, jā, bumbā, precīzi bumbā nospēlē Malota. Tā kā ļoti skrupuloši šeit fiksēt notikumi. Tiešām redzot atkārtojumu, Good Angels komandai nebūs iemeslu pretenzijai par to, ka tur varētu būt bijis arī noteikumu pārkāpums. Redzējām, tīri bloķēts mētiens. Kā jau minēju, tad abām komandām šīs ir otrā tikšanās reize finālos un otrā tikšanās reize pēdējās divās sezonās, bet vēsturiski komandas tikšās vēl divas reizes 2010. Gadā. FIBA Eirolīgas cīņās Rīgā un Košicē. Toreiz abas reizes uzvaras izcīnīja Good Angels un arī pagājušajā sezonā Austrumu Eiropas līgas finālā uzvaras izcīnīja Good Angels. Tā kā savstarpējās četrās trijās līdzinās spēlēs uzvaras alaži nesīnējusi. Četrās spēlēs, jo arī pagājušo sezonu komandas tikās regulārajā sezonā. Tātad četrās savstarpējās spēlēs uzvarsinājās Alaži Good Angels komanda. Bet tik līdzīgi galota, kā šodien nav bijusi nekad. Viena sekunda palikusi Morisa, tālmetiens. Un tas ir precīzs. Morisa izrauj uzvaru Good Angels komandai pēdējā sekundē. Nu, to šķiet pat nav nepieciešams atkārtojums, jo viss ir labi redzams. Nu, vēl tiesneši mēģinās skatīties atkārtojumu. Un redzam, laikā paspēja izmest mētienu. Moris steidz pie savām mēs savām komandas biedrinēm. Varbūt nedaudz par, vēlu tik nospiests sākuma laiks, bet redzam šeit ļoti uzskatāmi, ka paspēja izmest laikā šo mētienu, tā kā Good Angels kļūst par divkārtējo Austrumu Eiropas līgas čempionu ar pēdējā uzbrukuma mētienu. Domāju, ka jā, nu, trīs punkti tiek ieskaitīti.
atkārtojumā. Tagad tas ir arī pavisam oficiāli. Atkārtojumā to varējām redzēt jau arī nedaudz ātrāk. Tā kā apsveicam Košicas Good Angels komandu divkārtējo Austruma Eiropas sieviešu basketbola līgas čempioni. Nu, vēl gan mums priekšā arī apbalvošanas ceremonija. Bet tagad Māris Noviks ar interviju. Un vēl, protams, nedaudz jāļauj atsveicināties no pretiniecēm Morrisai, un tad arī Morris nāks uz interviju, tā kā tūlīt jau arī dzirdēsim uzvaras metiena autors sacīto. Darxia, congrats on fantastic buzzerbeater. What happened? I don't know. Coach just made this. That's good play. He told me I want you to take the last shot. And all I had was confidence in my head. I knew I was going to make all I had to think about. I'm going to make the shot. Dad Peter set a great screen. I got open. I didn't think nothing less but the ball in the hoop and it went in. So, what was the difference maker today? We played together. We stayed in sync. We weren't selfish. We were rebounding. We were out hustling. You know, second effort on offense and defense. We played really hard. We played our hearts out today. Thank you. Thank you. Darxia Morris atzina, ka, ka šis pēdējais mētiens bijis labs, tāds ritmā mētiens, bijis labs plāns izstrādāts, un viņi saņemot bumbu ar lielu pārliecību gājus uz šo mētienu. Arī uzteica bloka pielicē, ka bijis labs bloks, un kopumā par spēli teica, ka nebija sautīgas spēlētājs, spēlē vienu par otru, un tas arī bija galvenais panākuma iemesls šīs dienas cīņā. Vēl mūs sagaida. Vēl mūs sagaida arī apbalvošanas ceremonija, un visas četras fināla dalībnieces tiks pie dažādām balvām, protams, medaļas pirmajām trīs komandām. Pirmajā vietā pirmo vietu izcīnījušajai Good Angels vienībai arī 5000 eiro čeks, tāpat arī dāvans no atbalstītājiem Fiskars un treneriem balva no Praik un otrajā vietā palikušie TTT komandai 2500 eiro liels čeks, kā arī balvas no atbalstītājiem. Maskavas Dinamo tiks pie 2000 eiro un ceturtajā vietā palikušajai judomenēt komandai no Zviedrijas apaļš 1000. Un šī bija trešā Austruma Eiropas sieviešu basketbola līgas sezona. Un sezona, kurā bija visvairāk dalībnieces starp visām sezonām. Pirmajā sezonā 8, otrajā 12 un šajā sezonā jau 16 komandas. Un turnīrs regulārā sezona norisinās pēc sabraukuma principa. Notiek vairāk sabraukumu. Tiek izspēlēts regulārais turnīrs un pēc tam 4. fināls. Regulārajā turnīrā Good Angels un TTT bija divas vienīgās komandas, kas cīnījās bez zaudējumiem, abām pa 7 uzvarām 7 spēlēs. Un 4. finālā Good Angels tika galā ar citu Slovākijas komandu pie Tenske. Savukārt TTT pieveica Latvijas 2. labāko komandu Liepājas papīru. Pēc tam pusfinālā vakardien TTT tika galā ar Dinamo un Good Angels pieveica Zviedrijas vicečempions judominēja. Šeit vēlreiz un vēlreiz redzam atkārtojumā uzvaras metienu Morrisas izpildījumā. Morris pārstāvējis divus dažādas nacionālās basketbola asociācijas klubus. Los Angeles Sparks un Atlantas Dream. Tāpat absolvējusi prestižo Las Vegasas universitāti. Good Angels komandā spēlē arī divkārtējā NBA čempiona
Devora Peters, Minnesota Links sastāvā. Tāpat NCAA vice-čempionu, universitātes čempionu. Tā kā daudz spēlētāju tiešām augstiem sasniegumiem karjeru laikā. Šeit redzam TTT komandu, diemžēl zaudējums finālā. Nu, līdz šim Alešu finālos uzvarēja mājiniecas, gan pirmajā gadā šeit. Daugavas sportnamā TTT finālā pieveicot Gdiņas komandu no Polijas, gan pagājušo sezonu Good Angels komandai Košicē uzveicot tieši TTT komandu. Nu, un šo komandu atkārtotā tikšanās reizē šī gada finālā panākums pirmo reizi ne mājiniecei Good Angels komandai no Košicas. Maz reklāmiņu un tādā atgriežamies ar apbalvošanas ceremoniju. I was born in the heart of the Alps. I've soared over snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years. And absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Choose Gliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu, ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30. Atgriežamies Daugavas sporta namā, kur TTT pirms brīža piedzīvoja zaudējumu Austrum Eiropas sieviešu līgas finālā, piekāpjoties Košicas Good Angels komandai ar metienu pēdējā sekundē līdz ar sīrēnu uzbrukuma laika un spēles laika beigās metienu realizēja Darxia Morris un visticamāk arī tiks atzīti par fināla turnīra vērtīgāko spēlētāju. Nu, vēl uzrunas no svinīgās uzrunas no līgas vadības šajā gadījumā no Igo Zandera, ar kuru varējām dzirdēt interviju arī spēles puslaika pārtraukumā. Igo Zanders atklāja, ka nākamajā sezonā atkal plānots 16 komandu turnīrs ar dažādiem ar vairākiem sabraukumiem. Varbūt būs nelielas izmaiņas turnīra izspēles formātā, bet niansēs prezidents vēl neatklāja kādas tieši. Un sākotnēji pirms komandas saņems čempionu kausus, pareizās kaut viena komanda saņems čempionu kausus, pārējās komandas saņems medaļas, jānoskaidro MVP un simboliskā piecnieka dalībnieca. Stefanija Brauna no Zviedrijas komandas Judominate ir pirmā, kas tiek iekļauta simboliskajā turnīra piecniekā. Nu, viņa šajā sezonā kļuva par visu laiku
rezultatīvāko spēlētāju vienā spēlē gūtījos punktos ceturtdaļfinālā. Pret Lūlējā viņa iemeta 40 punktus un neviens cits spēlētāji trīs gadu līgas vēsturē nav spējusi vienā spēlē iemest vairāk. Kelsī Lēnga arī iekļauta simboliskajā pieciniekā. Maskavas Dinamo centra spēlētāja, amerikāņu centra spēlētāja, pirmo sezonu aizved profesionālajā sportā. Un izcīnīt trešā vietā Austrumē Eiropas līgā, kā arī tā tomēr bija Ražēvi šķiet. Un Šelī Pēdija. Arī spēlētāji, kas tiek iekļauta simboliskajā pieciniekā. Regulārajā sezonā bija TTT rezultatīvākā spēlētāja un efektīvākā spēlētāja starp visām Final Four dalībniecēm līdz šim turnīram. Anna Jurčenkova no Good Angels komandas arī iekļauta simboliskajā pieciniekā. Un simboliskajā pieciniekā tiek iekļauta arī Ieva Krastiņa, TTT Rīga kapteine, kura finālā izcēlās ar 10 gūtiem punktiem, 3 atlākšajām bumām, 3 rezultīvām piespēlēm. Bet vēl jānoskaidro arī MVP, jeb vērtīgākā spēlētāja. Domāju, ka tur nebūs lielu pārsteigumi. Nē, tomēr ir pārsteigums vismaz man noteikt. Zuzana Žirkova kļuvusi par MVP, jeb par vērtīgāko turnīru spēlētāju. Nu, prasījās tomēr balva fināla uzvaras metiena autorei Morisē, bet nu, Žirkova 37 gadus vecā Slovākijas basketbola leģenda kļuvusi par MVP. Šajā sezonā fināla turnīra MVP. Vēl arī svinīgais foto ar visām sešām individuālo atzinību saņēmējām. Tad arī spēlētājs varēs atgriezties pie savām komandām. Redzam MVP balva, ja vērtīgākās spēlētājs balva no Pro Basketbola 120 eiro dāvanu karte, tā ka pirms aizbraukšanas no Rīgas Zuzanai būs jādodas uz Pro Basketbola veikalu, iztērēt savu dāvanu karti kādos vērtīgos pirkumos. Un ceturto vietu šajā sezonā izcīna Zviedrijas vice čempiones UMEO. Udonimēt basket no, tātad no Zviedrijas jau. Protams, par ceturto vietu medaļas nepienākas, bet visai komandai pūras šokolādes. Tāpat arī piemiņas medaļa komandas kapteinei un trenerim arī atsevišķi vēl balviņu. Tāpat arī visa komanda saņems dāvanu čeku 1000 eiro vērtībā. TTT priekšā jau cīņas Latvijas Igaunijas sieviešu basketbola līgā. Tur Final Four turnīrs notiks nākamnedēļ 24. un 25. martā Liepājā. Savā starpā tiksies Liepājas papīrs un RSU vienā pusfinālā, otrā pusfinālā TTT un TTT juniors vai Tartu universitāte. Atam šeit piemiņas medaļa, piemiņas kausa par ceturto vietu. Atvainojas par trešo vietu arī Dinamo Maskavas komandai. Protams, arī medaļas katrai spēlētājai. Dinamo, kas šajā sezonā nestartē Eiropas kausa izcīņā un arī Krievijas čempionātā jau zaudējusi iespējas kvalificēties play-offam. Šis ir tāds labs sasniegums un noteikti patīkams sasniegums, ņemot vērā visas sezonas gaitu.
to, ka neizdevās savā vietējā čempionātā, vai tās, kas bija ieplānos. Tātad medaļas pasniedz gan līgas prezidents Igo Zanders, gan Latvijas basketbola savienības prezidents Valdis Voins. Apbalvotas visas trešo vietu iegūšās spēlētājas, tāpat arī piemiņas balviņas no FA. Un drīz jau varēsim uzgabalēt arī TTTRiga vienībai. Arī tiek pasniegts dāvanu čeks 2000 eiro vērtībā. Trešā vieta 2017. 2018. Gada Austrum Eiropas sieviešu basketbola līgas turnīrā. Un otro vietu izcīnīja TTTRiga. Kas saņem savu līdzutēju aplausus. Patīkam, ka līdzutēja tribīnēs varbūt nav tik daudz vairs, cik bija pēdējās minūtēs mača gaitā, taču joprojām salīdzinoši pilns tribīnes, kas atbalsta un aplaudē savām spēlētājām. Protams, kopumā ņemot joprojām lieliska sezona, tikai trīs piedzīvot zaudējumu līdz šim un jānotiek milzīgai sensācijai, lai tiktu piedzīvot vēl vairāk zaudējumu arī atlikušajā sezonā vietējā čempionātā. Mārtiņš Zībarts savukārt savai sasniegumu Vācelītē pievienojas arī vicečempionu titulu Austrum Eiropas sieviešu līgā. Protams, tas nav tas, uz ko cerēja TTTRiga un Mārtiņš Zībarts. Bet domāju, ka noteikti nav jākaunās par šo spēli arī TTT komandai. Galu galā tikās divas spēkos ļoti līdzīgas komandas. Sastāv ziņā tāpat ļoti līdzīgas komandas, arī pēc rezultātiem ļoti līdzīgas komandas. Startautiskajiem rezultātiem, startautiskajā arēnā ļoti līdzīgas komandas un divu šādu līdzīgu komandu duelī. Nu, šoreiz vairāk paveicās Good Angels komandai no Košices. Sieva krāstiņa saņem kausu par otro vietu. TTT komandas kapteina. Otrajā vietā palikušajai komandai arī 2500 eiro dāvanu kartu. Komandas foto. Un patīkam dzirdēt arī fonā TTT atbalstītāju skandētos saukli, savas komandas nosaukumu. Nu, tagad arī pirmā vieta tiks apbalvota čempiones otro gadu pēc kārtas. Košices Good Angels komanda no Slovākijas, 14-kārtējās Slovākijas čempionas. Un nu jau arī divkārtējās Austrum Eiropas basketbola līgas čempionas. Un komandas sastāvā šodien spēlēja Zuzana Žirkova, Anna Jurčenkova, Devero Pītersa, Darxia Morisa, Marta Palenikova, Barbora Balintova, Romana Steļikova, Denisa Vlanārova, Dominika Deptova, Anglika Teinere un Daugile Sarauskaitē. Un nepieminēju arī TTT komandu, vicečempions šajā sezonā. Šilī Pēdīgi, Gunta Baškova, Zanija Stjuvārta, Elisona Melota, Ieva Krastiņa, Andeibele, Karlīne Pilābere, Liena Priede, Aleks Gulbe, Rūta Veidere, Kata Krēsliņa un Baiba Eglīte.
Un Pēters Jankovičs ir Good Angels galvenais treneris. Un 5000 eiro dāvanu karte, ja pareizāk sakot dāvanu čeks. 5000 eiro par uzvaru Austrum Eiropas sieviešu basketbola līgā. Nu, mēs pamazām no jums līdz ar to varam atvadīties. Paldies, ka skatījāties šo cīņu. Paldies, ka sekojāt līdzi un sekojat līdzi sieviešu basketbolam. Nākamās aktualitātes jau nākamnedēļ, kad tiks izspēlēts čempionu tituls Latvijas-Igaunijas sieviešu līgā Liepājā. Tā kā visus aicinām uz Liepāju klātienē skatīties spēles un tiem, kas to nevarēs darīt, protams, arī skatīties pārraidēs. Vēl pēdējais komandas foto ar čempioniem. Un ceļojošā kausa saņemšanas brīdis. Protams, viens kauss ir piemiņas kauss, kas paliks komandas rīcībā vienmēr. Un otrs kauss ir ceļojošais, kas gadu no gada nonāk tas nākamās čempions rīcībā. Nu šoreiz gan sanāk tā, ka Good Angels atveda kausu Rīgu un tagad aizdīk to atpakaļ, jo otro gadu pēc kārtas kļūt par čempioniem. Atvadāmies Ešlī Mēlota un Māris Noviks no laukuma. Ali, congrats on good performance in the final four. How hard it was to play here? Yeah, I mean it's not our normal home court, so obviously the fans were really awesome by coming out. Took a little bit to get used to, but You showed your best performance in the final, I think. I just shot when I was open. I think I was a little hesitant in the semi-final game with my shots, and my teammates did a good job finding me. What was the plan for the last defense? we're supposed to switch everything. We thought they would go for a lob, so we were kind of all packed into the paint, and just it was she hit a really good shot. You enjoyed this final four? Yeah, it was good. Obviously right now it kind of sucks, the feeling of coming in second, but thank you. It was a good first final. Thank you very much. Thank you. Ešlī Mēlota atzina, ka ir labas sajūtas aizvadīt šo final four turnīru, lai gan tas nenotika ierastajās mājās Olimpiskajā centrā, bet nedaudz vajadzēja laiku, lai pierastu pie šīs zāles kopumā. Viņa uzteica savus kolēģus, savus komandas biedrenes par to, ka spēja atrast viņu izdevīgās pozīcijās, metienu pozīcijās. Un to varējām arī redzēt pēc tam, kā viņi realizē šos metienus. Kopumā fināla spēlē guva 23 punktus, bija rezultīvākā spēlētāja laukumā. Nu un arī atzina, ka, protams, šobrīd varbūt sajūtas nav tās labākās, taču kopumā turnīrs bijis labs un par pēdējo aizsardzību esot paredzēts, ka pareizāk sakot TTT komanda bija domājusi, ka tiks izdarīts mētiens, tā teikt, saucamais alejup mētiens, no gaisa tiks izdarīts mētiens uzreiz no gala auta, tomēr
tomēr tā tas nenotika un līdz ar to uzteica arī pretinieču spēlētāju Morris par to, ka viņa realizēja labu un grūtu metienu. Tā bija Ešlī Mēlota, mans vārds Andrēs Siliņš. Mēs ar jums kopā skatījāmies šo aizraujošo finālu un mēs ar jums tiekamies jau nākamajās pārēdēs. Paldies, ka skatījāties visu labu! Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Choose Gliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu. Ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30. We are long hair lovers. Don't cut. Choose repair. Choose new Gliss Supreme Link.